izolācijas, kuram šeit ir lāzeris ar difrakcijas režģi, ar ko var iestādīt viļņa garumu. Veiks un rubīdīt veiks, viņš, nu, rubīdī līnijas nenobīdās laikā. Viņas kā rubīdīs šodien ir tā rītā, ir. Mm. Bet pa Fabry-Perot viņš var trēfēt. Nu, tad rubīdīt. Domāt šīs te... Tas ir dažādi sensori. Trīs dažādi sensori. Nākošais būtu, nu, pieslēgt oscilogrāfu. Ar oscilogrāfu skatīties, nu, vai mēs varam redzēt rubīdī līnijas. No lāzera. Šī optiskā šķīdra no lāzera ir savienota ar, ar optisko šķīdru. Šīs ir kolimators, un šīs ir spogulīts, kurš pārliešu staru tālāk uz ceturtdienu vilnu vai pasūdienu. Tev var... O, ir! Nakts režīms? Jā. Fantastika. Bet viņš, nu... Nē, kaut ko... Jā, tas... Viņš ir apgaismo, jā, kaut ko. It's a...